Re! Viss ēters ir te! Valodas pirmā doma ir Gulbju ezers. Vienmēr mums bija licies, ka vajag nobildēt to Gulbju ezeru no augšas, jo tās ir ļoti skaitas pildus. Un tad mūsu mākslinieca Daiga Vīksna gāja jūnijā uz izrādes otro cēlienu un fotografēja no gaismu tiltiem. Latvijas Nacionālā baleta simtgadēja veltītā grāmata Gadsimts vai viens mirklis ir laikzīme, kura vērtība saglabās arī pēc simts gadiem. Ar abrīnu mēs šodien raugāmies uz fotogrāfijām, kuras tapušas savukārt pirms simts gadiem. Citādi dejotāju algums, stils, arī fotografēšanas maniera. No pašiem mūsu baleta pirms sākumiem ir saglabājušās arī tādas erotiskas fotogrāfijas, ko arī Miks Čēža ir izvēlējies un iekļāvis šajā grāmatā. Kas tev ir tas baleta brīnums un vai šajā grāmatā to var noķert? Esmu pirmos 5-6 gadus pavadījis kordebaletā, un tāpēc priekš manis baleta brīnums ir ansamblis. Man ļoti patīk, kad no daudzām dažādām personībām izveidojas viens vesels. Nu, rekur Antons, piemēram, tāds. Es gan visur esmu kaut kādā cietēja lomā šajā grāmatā. Man rekur es cieši Ņižiņski. Grāmata, tāpat kā galā koncerts Latvijas Nacionālajiem baletam 100, īpaši pievērsīsies pēdējai desmitgadē, kur vienkopus būs pasaules slaveni horeogrāfu darbi un mūsdienu latviešu horeogrāfijas. Būs klasika un arī laikmetīgais balets. Tas brīnums, kā vislielāko es noteikti teiktu satikšanos ar Andri Freibergu, kas man bija absolūti liktenīga un izmainīja vispār skatījumu uz visu, ko es daru un kā daru. Tas ir absolūti neatkārtojams, unikāls mirklis, kuram mēs pieskaramies tikai tajā brīdī, un katru reizi tas būs pilnīgi savādāks. Ja mēs skatāmies no grāmatas, tad tas noteikti būtu bolero, tāpēc, ka tā ir bilde, kur es uzšķīru. Mūsu balets jau nav tikai tas, ko mēs redzam tagad. Mēs esam, tāpēc, ka ir bijušas iepriekšējās paaudzes. Uz skatuves jubilejas koncertā būs vairāk nekā 70 baletdejotāji. Visa Latvijas Nacionālā baleta trupa. Tā būs mākslas enerģetika, kuru var izjust tikai notikuma brīdī. Balets ir tāda māksla, kuru viss ir kopā. Muzika, deja, scenogrāfija, glezniecība. Nu, viss kaut kā apkopojas vienā. Un tas rada to brīnumu. Varētu runāt un rakstīt vēl un vēl un vēl, un šis ir tikai tāds mazs skats, bet tomēr mēs gribējām to izveidot tā, lai saprastu to, ka tas ir ļoti daudz cilvēku darbs. Vēlam daudzas simtgades mūsu Latvijas Nacionālajiem baletam. Galā koncerts 1. decembra vakarā. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.